Bet tā tēma, par ko es šodien vēlētos ar jums parunāt, saistās ar manis pieminēto jau lieldienu laiku. Mēs esam nu pat nosvinējuši tā saukto balto svētdienu. Un šīs svētdienas nosaukums ir cēlies no ļoti senas kristīgas tradīcijas, saskaņā ar kuru cilvēki tika kristīti un līdz ar to kļuva par baznīcas vai draudzes daļu tikai vienreiz gadā. Proti, tas bija lieldienās. Lieldienu naktī sagaidot Kristus augšām celšanos, tad arī cilvēki saņēma kristību. Un tad vien laiku bija tāds paradums viņiem to visu nedēļu, kas ir pēc viņu kristībām, valkāt baltas drēbes par zīmi tam, ka tātad nu, viņi ir piedzīvojuši šo attīrīšanos un augšām celšanos. Un Baltajā svētdienā tad vēl pēdējo reizi viņi bija šajās drēbēs kopā lūkšanās. Un pēc tam tas iegāja tādā mazliet mērenākā lieldienu svinēšanas ritmā. Bet es tā iedomājos, ka tomēr tas būtu tikai normāli un godīgi, ka mēs arī šogad, līdzīgi kā pagājušajā gadā, uz mirkli apstātos savās pārdomās pie šīs tēmas Kristus augšām celšanās. Jo, kā jūs to noteikti zināt, tas ir kristīgās baznīcas nu, absolūti centrālais stūrakmens un notikums. Kaut kādā ziņā mēs varam sacīt, ka visa kristīgā vēsts ir būvēta ap šo vēsti par to, ka krustā sistais Jēzus ir augšām cēlies. Un es gribētu paskaidrot varbūt to, kas daudziem no jums jau ir skaidrs, bet tomēr, ka iemesls, kādēļ kristīgā baznīca ir tik lielu akcentu likusi uz šo ziņu, šo vēstu, šo ticību, ka Jēzus, kurš bija krustā sists, ir dzīvs, tas iemesls, kādēļ tas akcents tiek likts, ir nevis tāpēc, ka tas ir vienkārši tāds, nu piedodiet, interesants vai nozīmīgs vēsturisks fakts, nu tā, ka mēs varētu sacīt, nu vienkārši tā notika, lūk, redzi, Jēzus augšām celās, un tas ir tik šokējoši un tik pārsteidzoši, ka mēs tagad par to 2000 gadus runājam un mēģinam visus pārliecināt, ka tiešām tā arī bija. Tas iemesls, kā dēļ Kristus augšām celšanās, viņas pieredze, viņas pārdzīvojums ir tik nozīmīgs bijis toreiz un arī ir tagad, ir tas, ka tas ir jautājums pēc būtības, draugi. Un es gribētu, lai jūs saprotat, ka tas, ko šie pirmie kristieši apgalvoja, sacīdami, ka Jēzus ir augšām cēlies, tas bija ne tikai vēlreiz tāds vēsturisks fakts, ka tā nu tas ir, bet tā bija ļoti svarīga nu, tēze vai apgalvojums, bez kuras visa līdzinējā Jēzus dzīve un arī viss tas, ko viņš mums ir mācījis un sacījis un atklājis, ir tāds, piedodiet, sapnis bez laba noslēguma. Tas ir sapnis ar nelāgām beigām. Un ja sapnim ir nelāgas beigas, tad mēs viņu varam nosaukt arī par murdziņu vai kaut ko tam līdzīgu. Un proti, par ko es runāju? Es runāju par to, ka tad, kad mācekļi sastapās ar Jēzu, vai tad, kad jūs lasat evaņģēlijas, jūs redzat, ka Jēzus ļoti konkrētos, noteiktos veidos runā par Dievu, par cilvēkiem, par mūsu attiecībām ar Dievu. Piemēram, viena no šokējošākajām lietām, ko viņš dara, ar ko viņš satracina visus sava laika reliģiskos ļaudis, ir, ka viņš ar samērā tādu, nu varētu teikt, dāsnu un plašu vērienu sludina cilvēkiem Dieva žēlastību, Dieva piedošanu par viņu grēkiem. Tā laika viņa laikabiedriem šī bija samērā jauna ziņa, jauna pieeja. Viņiem bija sajūta, ka Dievs ir tāds ļoti strikts tiesnesis, kurš tā izvērtē visas lietas vēl daudz smalkāk, nekā vissmalkākie cilvēku vērtētāji. Un tas nozīmē, ka nekas nepazūd tāpat vien un nekas nekur nepaliek. Un iedomājieties, nāk viens un saka, attiecības ar Dievu ir balstāmas nevis tajā, ka es izlabošu savus kļūdas un tad viņš mani pieņems, vai es vismaz apsolīšu viņam, ka es būšu labāks cilvēks un tad viņš mani pieņems, bet manas attiecības ar visaugstāko ir balstītas tikai vienā punktā, proti tajā, ka viņš mani pacieš, viņš manus grēkus piedod,
Kaut arī tas nozīmē to, ka kādam citam, beigās arī pašam Dievam, ja tā drīkst teikt, šīs realitātes radītājiem, ir jāmaksā par manām kļūdām. Pat ja tas to nozīmētu, mūsu attiecības ar Dievu ir balstītas piedošanā, nevis taisnīguma principā. Jēzus mācīja to, ko mēs arī esam daudzreiz runājuši, ka mēs visi Dievu priekšā esam līdzvērtīgi. Pat tad, ja mēs esam piederīgi dažādiem dzimumiem, dažādiem sociāliem slāņiem, mēs visi esam Dievu bērni. Un atkal, tas ir kaut kas, kas nav nemaz tik dabiski. Un tagad iedomājieties, es varētu ilgi turpināt visu to, ko Jēzus ir mācījis, darījis, kā viņš ir rādījis mums šīs attiecības ar Dievu. Tad iedomājieties, ka tas viss beidzās ar to, ka nu pieņemsim kaut kādi ļaundari, pieņemsim kaut kādu apmāti cilvēki, beigu beigās panāk to, ka viņš tiek notiesāts, nomocīts un rekuviņa kaps. Nu rekuviņš tur guļ. Mēs varam pat atnākt pie šī kapa un, nezinu, atcerēties par viņu un tam līdzīgi. Tad lūk, ja tas būtu beidzies šādi, ka Jēzus vienkārši tika nomocīts, tad varētu sacīt tā, viņa vēsts ir, kā jau teicu, tāds sapnis. Nu, par to, kā varētu būt. Nu, ka mēs varētu redzēt Dievu žēlsirdīgu, ka mēs varētu redzēt viens otru kā Dievu mīlētas būtnes. Bet tā īsti līdz galam šim sapnim mēs noticēt nevaram tā iemesla dēļ, ka cilvēks, kurš šo sapni pauda un iemiesoja, nu, viņš ir pa galam. Un tas bija jautājums, kas mocīja arī visus vecās derības cilvēkus, ja tā drīkst teikt. Viņi saklausīja praviešu vārdos daudz patiesas lietas, bet tajā pašā laikā šie pravieši visi kā viens bija gājuši bojā dažādās nejēdzīgās vajāšanās, pie tam bieži vien no savējiem, no savu pašu ķēniņiem, no savas tautas locekļiem. Un arī par šiem praviešiem vienmēr bija tas jautājums. Nu, bet ja līdz galam Dievs būtu bijis kopā ar viņu, nu, ja Dievs pat tiešām pilnā mērā piekristu tam, ko viņi saka, nu, tad kāpēc ir tā, ka viņi ir aizgājuši bojā? Ko tā viņu bojā eja mums pasaka? Varbūt tā pasaka, ka nu, kaut kas bija pareizi tajā, ko viņi saka, un kaut kas nē. Piedodiet, ka es tik ilgi uz tā stāvu, bet tas, vai Kristus dzīve ir beigusies līdz ar viņa krusta nāvi, jeb nē, kristiešiem likās absolūti centrāls jautājums. Jo, ja viņa ir beigusies, tad tas nozīmē faktiski, ka nu, tā mūsu tiekšanās pēc tām vērtībām, kuras Kristus mums ir atklājis, iespējams, ir stipri iluzori. Un mēs visi tāpat beigsimies ar neko. Un līdz ar to, kā apostols Pāvils kādā vietā saka, ja Jēzus nav augšām cēlies, tad veltīga ir mūsu sludināšana, tad veltīga ir jūsu ticība, tad tas viss ir pa tukšo, jo tad mēs nevaram ne par ko būt droši. Mani. Un es pie tā stāvu tik ilgi tāpēc, lai jūs saprastu vēl vienu lietu, ka tas, pēc kā mums ir tā nepieciešamība, ir nevis pēc tā, ka mēs tagad izdomājam kaut kā, nu kaut kā izdomājam kaut kādu tādu foršu veidu, kā pateikt, ka nē, nu ir jau labi, ka kaut kādā ziņā jau kaut kas tur turpinās. Jo tad vienalga, saprotat, mēs esam tie, kas to tā kā konstruējam un veidojam. Tas, ka tiem mācekļiem bija svarīgi piedzīvot, ir, ka patiešām tā ir nosacīti no viņiem un vēl jo vairāk no visiem Jēzus pretiniekiem un viņu darbībām neatkarīga īsta realitāte. Ka patiešām, saprotiet, ka nevis mēs esam tā iedomājušies, nu ka jā, nē, nu tā būtu tā, mēs tā varētu iedomāties un ka cerēt, ka Jēzus kaut kādā ziņā ir dzīves mūsu fantāzijās, bet ka tā ir realitāte. Ka viņu patiešām nav izdevies nekādā veidā apklusināt, ka tas, kā viņa dzīve ir beigusies, nav krahs un beigas tam, kas viņš ir un ko viņš šajā pasaulē dara un kā viņš šo pasauli ir ietekmējis un turpina ietekmēt, bet ka tas ir patiesībā viens jauns sākums. Tā ir viena pilnīgi jauna lapas puse,
kur faktiski viņš darbojās vēl jo spēcīgāk nekā tad, kad viņš vienkārši bija mūsu vidū kā viens cilvēks starp citiem cilvēkiem. Ja? Tātad mācekļiem bija svarīgi saprast un piedzīvot un vēlāk apliecināt, protams, ka mēs te nerunājam par kaut kādiem sapņiem un mūsu fantāzijām, mēs runājam par realitāti, kur Dievs patiešām ir iejaucies šīs pasaules darbībā un turpina to veidot. Un vēl viena lieta, ko es gribu piebilst, pirms es eju pie teksta, ko mēs šodien vairāk apskatīsim. Ir svarīgi vēl viena lieta saprast, draugi. Ka tā lieta nav tik vienkārša tādā veidā, kā kādreiz cilvēki iedomājās. Ka Jēzus augšām celšanās bija vienkārši viņa atžirkšana. Nu, tāda, protams, tāda attīstīta atžirkšana, vai ne? Bet, nu, kaut kas, nu, mēs visi zinām, ir klīniskā nāve, vai ne? Cilvēkam apstājas sirds, tur kaut kāda parametra liecina, ka viņš jau ir miris. Bet, nu, mēs varam ar zināmām metodēm, ar divpalīgu kaut kā viņu pamodināt, un viņš atnāk atpakaļ, un viņš tomēr ir dzīvs. Un tad mēs varētu teikt, nu labi, nu mēs cilvēki varam atdzīvināt tur pirmās 4 minūtēs vai mazāk, bet tad vēlāk mēs vairs neko nevaram izdarīt, bet nu Dievs var paildzināt to procesu. Un viņš var, teiksim, atžirdzināt cilvēku arī, kurš tur ir vairākas stundas vai dienas vai diennaktas gulējis kapā. Un tad mēs varētu sacīt, nu Jēzus augšām celšanās nozīmē to, ka vienkārši Dievs tā kā viņu pamodina šī vārda tādā ļoti fiziskā nozīmē un daudzi. Mūsdienu cilvēki, mūsdienu kristieši, būdami neglābjam materiālisti pēc savas dabas, sava laikmeta bērni un produkts, viņi domā, ka tas ir tieši tas, ko evaņģēlija aprakst, jo redziet, kaps ir tukšs, tur fiziski ķermeņa nav, nu tā tad mēs uzreiz izdarām secinājumu, tas ķermenis ir piecēlies un kaut kur staigā apkārt, un tas ir, kas ir augšām celšanās. Bet jums jāsaprot vēl viena lieta, ka augšām celšanās nav vienkārši Jēzus dzīves turpinājums tādā pašā veidā un formā, kā viņš ir dzīvojis līdz tam. Jo es nezinu, vai man izdevās jums to nokomunicēt, ka tas, ko varēja izdarīt viens cilvēks fiziskā ķermenī, fiziskā veidolā, to Jēzus ir izdarījis. Tas, ko viņš tagad dara, saskaņā ar baznīcas izpratni, nav tas pats, ko viņš darīja tad, kad viņš bija fiziskā ķermenī mūsu vidū. Ja? Augšām celšanās nenozīmē vienkārši atžirgšanu. Augšām celšanās nozīmē, ka mēs patiešām pieredzam un piedzīvojam, kā šajā pasaulē ir klātesošs un darbojas tas, kurš ir krustāsists. Tas ir tas paradoks, draugi. Nevis tas, kurš bija vienkārši kaut kā krustāsists, bet tas, kurš ir. Un viņš vienlaikus paliek krustāsistais, un viņš vienlaikus ir dzīvs, un viņš vienlaikus darboja. Un ja jūs tā klausaties, tad jūs varat saprast, ka mēs esam lielās sprukās. Jo mēs pat zinādami, ko mums vajag sasniegt, un zinādami, nu, apmēram, kas ir tā teorijas būtība, mēs nevaram viņu aptvert. Kur nu vēl iedomājieties, ka tur ir mācekļi, kuri vienkārši ietam cauri, kuri vienkārši pieredz lietas, un kuri tikai vēlāk mēģina aptvert un kaut kā vārdos izteikt, kas tad ir tas, ko viņi ir piedzīvojuši. Un tāpēc nebrīnīsimies, ka evaņģēlija runā par to, ka šī te garīgā pieredze mācekļos veidojas lēnām un pakāpeniski. Un nebūt tanī brīdī, kad visi vai kāds padzird, ka Jēzus kaps ir tukšs, nebūt visiem nav skaidrs, kas ir noticis, nebūt tas nav uzreiz tāds ticības tāds pacēlums. Īstenībā mācekļi iziet cauri daudzām šaubām, kamēr viņi nonāk līdz tai pieredzei, par kuru viņi vēlāk liecināja, kuru viņi vēlāk savos vārdos un darbos mēģināja ieterpt. Un šeit jūs priekšā ir fragments no Jāņa evaņģēlija 20. Nodaļas, kas ir parastais teksts, ko lasam tieši šajā nedēļā, Baltās svētdienas nedēļā. Un šo tekstu kādreiz tā sauc par neticīgā Toma stāstu vai stāstu par neticīgo Tomu.
Un man liekas vienmēr, ka mēs nabaga Tomam nodaram zinām pārestību, jo īstenībā stāsts nav par vienu neticīgu cilvēku, kurš paliek neticīgais Toms, bet stāsts ir par vienu cilvēku, kurš atrodas procesā, kurš iemanto kādu ticības pamatu un pārliecību. Un viņš mums īstenībā ir ļoti palīdzošs cilvēks, jo, ja mēs tā rūpīgi ieklausāmies tajā, ko viņš saka, mēs varam atpazīt arī kaut kādus savus jautājumus un savu šaubas un to, kas mūsos notiek. Un tas teksts ir tāds. Kad Jēzus atnāca, un runīja par tātad pirmo viņa parādīšanos mācekļu vidū, kad Jēzus atnāca, Toms, saukts Dvīnis, viens no tiem 12, nebija ar viņiem. Citi mācekļi viņam sacīja, mēs redzējām kungu. Bet viņš tiem atbildēja, kamēr es neredzēšu naglu brūces viņa rokās, kamēr es nelikšu savu pirkstu viņa naglu brūcēs, un kamēr es nelikšu savu roku viņa sānos, es neticēšu. Pēc 8 dienām mācekļi atkal tur bija kopā, un Toms bija ar viņiem. Durvis bija aizslēgtas, bet Jēzus nāca un nostājies viņu vidū sacīja, miers ar jums. Tad viņš sacīja Tomam, stiep šurp savu pirkstu un lūko manas rokas, stiep savu roku un liec to manos sānos, un neesi vairs neticīgs, bet ticīgs. Toms viņam atbildēja, mans kungs un mans dievs. Un Jēzus viņam sacīja, tu tici tādēļ, ka tu mani redzēji. Laimīgi vai svētīgi, kā mēs esam runājuši, ir tie, kas nav redzējuši, bet tic. Tāds ir šis interesantais teksts. Un es gribētu dažas lietas, lai jūs ieraugat. Un varbūt, ka tas jums kādam vismaz palīdzēs piedzīvot, ko šis notikums grib mums pateikt. Tātad sākumā ir tas, ka kaut kāda iemesla dēļ Toms nav bijis kopā ar mācekļiem tajā pirmajā reizē, kad viņi piedzīvo augšāmceltā Jēzus klātbūtni. Tā es to definēšu. Viņš tātad nav bijis kopā pie viņiem, bet viņš piedzīvo interesantu lietu, ka šie viņa draugi, ar kuriem viņš kopā ir gājis un bijis Jēzus sakotājs, pēkšņi viņam pilnā mutēm runā, ka viņi ir tātad redzējuši Jēzu, piedzīvojuši Jēzu, ka viņš ir dzīvs, ka viņš tātad nav kapā, bet ir mūsu vidū. Ka tā ir viņu pieredze, ka tā ir realitāte. Un kā jūs varat iedomāties, cik es saprotu, tad tas ir brīdis, kad šiem pirmajiem mācekļiem sāk rasties tāds liels prieks un pacēlums, jo Jāņa evaņģēlijs ļoti interesanti par to runā. Viņš saka, ka tad, kad no rīta tur aiziet Marija Magdalēna un vēl otra Marija un atrod to kapu tukšu, tad sākumā viņiem nav skaidrs, ko tas nozīmē. Un tur atskrien Pēters un vēl kāds māceklis un skatās, jā, nē, nu kaps ir tukšs, tur tā, tas ķermenis vairs nav. Un beigās mēs lasam ļoti saktderiecoši, varbūt jūs atceraties no lieldienu rīta, ka viņi aiziet vienkārši mājās. Nu, ko var darīt, ka kaps ir tukšs? Nu, kāds tur ir aiznesis kaut ko, vai ne? Bet tad, kad viņi vēlāk ir kopā lūkšanā, tad šīs lūkšanas laikā, šīs sapulces laikā, viņi piedzīvo kaut ko, ko viņi vēlāk Tomam apraksta. Mēs redzējām kungu. Mēs viņu manījām. Mēs viņu piedzīvojām. Un tas ir tāds liels sajūsmas mirklis. Mēs redzējām kungu, mēs ticam, ka viņš ir augšām cēlies. Bet Toms atbild ar lielu skepsi. Tā mēs varētu to definēt. Proti, viņš saka, kamēr es neredzēšu naglu brūces viņai rokās, kamēr nelikšu savu pirkstu viņa brūcēs, kamēr nelikšu savu roku viņa sānos, es neticēšu. Un es gribētu, lai jūs saprotat, ka iespējams Toms ir nosacīti vienkārši viens godīgs cilvēks, kurš saprot vienu lietu, ka cilvēciskā sajūta, cilvēciskā sajūsma, cilvēciskā pārliecība par lietām ir ļoti mainīga.
Un viņš to bija pieredzējis, draugi. Viņš to bija pieredzējis, jo visi Jēzus mācekļi, taču viņam ticēja, tad, kad viņi viņam sekoja, tad, kad viņi gāja viņam līdzi. Viņi taču ticēja, ka tu esi Kristus dzīvā Dieva dēls, kā Pēters par viņu saka. Nu tā tad vai ne, mēs ticam, ka tu esi Mesī. Bet nāk notikumi, Jēzus tiek arestēts, viņš tiek apsūdzēts, viņš tiek piesists krustā, un pēkšņi Pēters vai es vispār nezinu, vai viņš ar Jēzu jebkad ir ticies. Un viņš vispār vai es nesaprot, kam viņš tic, un viņš necis nekam. Redziet, ja mēs runājam par totālu subjektivitāti, tad viņa ir ļoti mainīga. Un tas ir tas, ko Toms piedzīvo. Viņš piedzīvo, ka tagad mācekļi ir sajūsmināti. Nē, Jēzus ir dzīvs, nē, viņš nav kapā. Un Tomam kaut kas pietrūkst. Jo viņš ir cilvēks, kurš saprot vēlreiz atkārtošu, ka ticībai, ja viņa ir vienkārši mūsu iedoma, ja mēs sevi tā vienkārši uzkurinam, nu tā, kaut kā tā iedvesmojam, mēs varam ilgu laiku tā uz tās iedvesmas viļņa braukt. Bet tieši tajos krīzes brīžos, kā likums, mēs nožausamies lejā. Ja? Un tā ir problēma, draugi, arī tāda, nu, cita tēma, mazliet plašāka tēma vispār par mūsu ticību. Kāpēc, piemēram, nu, man jāpaslavē mūsu konfesija, mazliet luterāņi, piemēram, viņi saka, ka ticībai vienmēr ir vajadzīgs kaut kāds iemesls, kaut kāds pamats. Luterāņi saka, tas ir tas, ko Dievs, piemēram, ir atklājis savos vārdos, Bībeles tekstos. Mēs ticam nevis tāpēc, ka ticībai pašai par sevi būtu kaut kāds spēks, bet mēs ticam tāpēc, ka mēs uzticamies kaut kādai pieredzei un kaut kādiem liecībām, kas mums ir dotas. Es nezinu, vai jūs jūtat to starpību. Ja? Ir, man kādreiz es klausos kristiešos, man liekas, viņiem tā sajūta tāda, ka, ja es paņemšu vienu burciņu, aiztaisīšu vāciņu, un ļoti, ļoti, ļoti ticēšu, ka tajā parādās, es nezinu kas, zelts, piemēram, tīrs. Bet es ļoti, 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 ļoti ticu, tai zatvaru vaļā. Un ir. Ka ticība rada realitāti. Vēl es ticu, ka tā ir, un tāpēc tā ir, un tāpēc tā būs. Un tas ir kaut kas pavisam cits. Tā ir šī paša suģestija, kur mēs varam tā sevi tā uzšūpot un ticēt visādām laumiņām un pasakām ilgu laiku īstenībā. Kamēr mēs vienkārši saduramies un saprotam, ka nu, lai kā es ticētu, ka uz mēnesi civilizācija viņa visticamāk tur nav. Un manai ticībai tur ir maz sakara ar to. Ka ticība ir kaut kāda pieķeršanās, uzticēšanās, realitātē, kaut kam reālam, kaut kam īstam. Un tas ir tas, ko Toms šeit saka. Es nevaru iet vienkārši līdz sajūsmai. Es nevaru vienkārši ticēt tāpēc, ka citi man saka, ka Jēzus ir augšām celies. Es gribu just, es gribu piedzīvot, es gribu pats personiski pārliecināties par to. Un jūs jūtat, cik tas ir simpātisks īstenībā un mūsdienīgs cilvēks. Gluži vai no 21. Gadsimta izkāpes, vai ne? Pie tam viņš parādās kā tāds, jau toreiz kā tāds zināms materiālists, jo jūs redzat, viņš visu laiku grib aptaustīt. Viņš grib redzēt, un tad viņš grib vēl arī aptaustīt. Un tad viņš varētu redzēt, un tad viņš varētu aptaustīt, tad tas viss būtu kārtībā. Tad viņš varētu ticēt kaut kam. Ne? Un tas, ko mēs bieži vien palaišam garām šajā situācijā, ir, ka tas nozīmē vienkārši, ka mēs ļoti ticam savām maņām un mēs pasauli gribam izzināt noteiktā veidā. Un es ļoti gribētu, lai jūs pasvītrojat savās domās un savā skatienā to, ko viņš saka, kamēr es to neredzēšu, kamēr es to pirkstu nelikšu viņa brūcēs un roku nelikšu sānos, kur bija tā durtā brūce, es neticēšu. Un jūs saprotat, tā ir savā ziņā izvēle. Tā ir savā ziņā, tas ir viņa lēmums, kur viņš saka, es negribu iet vienkārši līdz sajūsmai. Es izvēlos pieprasīt, ja tā drīkst teikt, vai prasīt to, ka es pats pārliecinos, ka šī nav, kā angļi saka, wishful thinking, tātad respektīvi, nu tāda iedomāta vēlmju ideja, ka Jēzus ir dzīvs un tā, un viņš te kaut kur ir. Es gribu par to pārliecināties. Tā ir viena lieta, un otra lieta, ko jūs droši vien nejūtat šeit, bet ko mums vienkārši tīri teoloģiski ir jāzina, ka Toma lielākās šaubas saistās, jūs redzat, viņš nevis, piemēram, saka, kamēr es viņu neredzu, kamēr es neaptaust, piedodiet viņa bārdu, ja, nu, vai nepieskaros viņa drēbēm, tamēr es neticēšu. Viņš pa tām brūcēm visu laiku runā.
Un kāpēc? Tāpēc, ka viņam ir ļoti grūti noticēt, ka tieši krustā sistais, kas tā laika pasaulē bija neiedomājami pazemojoša un nu, tāda, nu, kā lai to nosauc, ļoti dramatiska nāve, kas bija publisks pazemojums un publiska novēršanās no cilvēka, ka tas, kurš ir šādu nāvi piedzīvojis, varētu būt dzīvs. Tas, ka varētu būt kaut kāds tur rēks, kas staigā apkārt. Jā. Tas, ka tur varētu būt kaut kāds tur, es nezinu, kas tur varētu būt. Jā. Bet, ka tas, kurš ir visu atstumts, ir dzīvs. Lūk, tas ir kaut kas, kas Tomam ir īpaši grūti pieredzams. Jā. Viņš grib pārliecināties, ka runa ir par to pašu Jēzu. Jo viņu neinteresē, saprotat, viņu neinteresē cits kaut kāds Jēzus, kaut kāds mūsu uzbūrtais Jēzus. Viņu interesē, ka tas ir tas, par ko mēs runājam. Nu jā, un pēc 8 dienām, tātad pēc nedēļas un mazliet, mācekļi atkal bija tur kopā, un šoreiz Toms ir kopā ar viņiem. Ļoti interesanti. Visas šīs nedēļas laikā, tātad Jēzus viņam neparādās. Un tas ir ļoti interesants moments, draugi, ka faktiski augšām celšanās pieredze, kā mēs to lasam evaņģēlijos aprakstīta, ir saistīta ar zināmu tādu miedarbību ar citiem cilvēkiem. Bet tātad šoreiz Toms bija ar viņiem. Un tad ir šis interesantais teksts. Durvis bija aizslēgtas. Kāpēc tas tiek uzsvērts? Tāpēc, lai mēs nepieķertos tam, ka Jēzus augšām celtais ķermenis ir tāds pats ķermenis, kā mūsu visu ķermenis. Nevis Jēzus pieklāvēja pie durvīm, labdien, es esmu atnācis. Ielaidiet lūdzu man iekšā. Bet viņi ir aizslēgtām durvīm, tāpēc, ka viņi baidās no jūdiem, viņi baidās no vajāšanām, viņi isticamāk ir paslēpušies, viņi nedrīkst pulcēties, tāpēc, ka viņu vadonis ir notiesāts par valsts nodevību. Tas bija iemesls, kādēļ romieši vēlāk kristieši tad izbaroja arēnās. Nevis tāpēc, ka romieši neciest dažādas reliģijas, bet tāpēc, ka viņiem bija pārliecība, ka šie te kristieši perina kaut ko īpaši nejauku. Tāpēc, ka viņu vadonis ir savā laikā leģitīmi notiesāts kā jūdu dumpinieks. Un līdz ar to visi, kas pulcējās un saka, ka Jēzus ir kungs, tātad Jēzus ir imperators, tie visi ir valsts nodevēji, viņi neatzīst valsts varu. Un tāpēc viņiem jāpulcējās aiz slēgtām durvīm. Un esot kopā, ko tad viņi tur darīja? Ēda zivtiņas, protams, arī to droši vien. Bet viņi visticamāk lūdz Dievu, viņi visticamāk nodarbojas ar to, ka viņi ir šajā garīgajā vienotībā. Un tad, kad viņi atrodas šajā garīgajā vienotībā, Jēzus nāca un nostājies viņu vidū sacīja miers ar jums. Un, protams, būtams materiālisti, draugi, mīļie, mēs uzreiz domājam, aha, mēs esam redzējuši baptistu filmās un citās amerikāņu filmās, ka, nu, kā tas notiek, vai ne? Ka viņš tur tā, kā hologramma parādās un saka, miers ar jums. Bet tev mēs ielasam iekšā, draugi. To mēs ielasam iekšā, draugi. Un, lai jūs mani saprastu, es nesaku, ka tas ir tas pats, bet es saku, ka jūs taču esat dzirdējuši. Jēzus vārdus, kur divi vai trīs ir sapulcējušies manā vārdā, tur es esmu viņu vidū. Kādā nozīmē? Nu, redziet, draugi, tas ir tieši tas pats stāsts. Iespējams, ka īstenībā šis evaņģēlija izteikums ir ņemts kā reiz no šīs augšām celšanās pieredzes. Proti, ka tieši tanī brīdī, kad šie cilvēki ir sapulcējušies, Jēzus ir viņu vidū, un tas nenozīmē, ka viņi stāv godīgi aplītī un pēkšņi tur vidū viņš parādās, bet tas nozīmē, ka atrodoties šajā garīgajā kopībā, Jēzus klātbūtne kļūst reāli, kļūst īsta. Un šis atkal blakus temats, bet es tikai pieminēšu jums, ka tad, kad jūs lasat apstuļu vienā no apstuļu Pāvila vēstulēm šo seno kristīgo lūkšanas vādu Maranata, ko mēs šobrīd lietojam kristīgās meditācijas formā, tad šis Maranata, saskaņā ar dažu pētnieku tādu pārliecību, bija šāda te ritmiska, kopīga lūkšana,
kuras laikā tātad pirmie mācekļi ir nākuši kopā un praktizējuši šo lietu, ka viņi sauc kungu. Nāc kungs, nāc kungs, nāc kungs, nāc kungs. Kamēr viņi piedzīvo to, ka patiesi kungs ir viņu vidū. Ja jūs gribat kaut ko no tā saprast, ko es tagad jums stāstu, tad jūs varat zināt, ka ir, teiksim, kristīgo draudžu vidū vēl tagad saucamie harizmāti, kuri mēdz ļoti līdzīgā veidā attiekties pret svētā gara klātbūtni, kura tiek piesaukta, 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 kamēr, kā viņi to interpretē, šis te dieva godības mākonis, šis te dieva svaidījums nāk pār viņiem un viņi sāk savādāk justies un savādāk darboties. Es vienkārši, lai sajaukt jūs galvas. Bet šeit iet runa par to, ka tātad šie mācekļi pulcējušies un Jēzus ir viņu vidū. Un šoreiz Toms ir klāt. Šoreiz Toms ir klāt. Un kamēr viņš ir viens pats, viņš ir ar savām šaubām. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka viņš ir uzstādījis nosacījumus. Es neticēšu, kamēr nebūs nosacījumi. Un tā ir mūsu lielā sērga, draugi, ka mēs attiecībās ar Dievu nepārtraukt izdarām šo kļūdu. Mēs norādam, kādam viņam jābūt, kur viņam ir jābūt, kādam viņam jāizskatās bez maz vai ne, un tā tālāk. Un tā nav. Un tad mēs sakam, pats, varbūt viņam vispār nav. Vai mēs sakam, kur viņš ir, kāpēc mēs viņu nevaram atrast. Un atceraties, kā mēs daudz reizes esam šajos meditācijas vakaros runājuši, cik lielas pārmaiņas mūsu garīgajā dzīvē notiek tenī brīdī, kad mēs atlaižam savas pretenzijas uz to, kā tieši Dieva klātbūtnē ir jāizpaužās, un mēs uz mirkli pieņemam šo tīri teorētisko domu, kas nav tikai teorija, bet kas ir īstenība, ka patiešām Dievs ir šeit. Paklausieties, draugi, ka stāsts nav par to, ka ir kaut kādi punkti un vietas mūsu dzīvē, kur Dieva nav. Un tad mēs domājam, bāc, cik Dievs ir tālu no manis. Un es domāju, kā lai es viņu sasniedzu? Kā man kāpa debesīs? Vai man laisties Elles dziļumos? Vai man lekt pāri jūrai? Kur lai es Dievu sastopu? Un ka es šādi jautāju, es ar šo jautājumu aiztaisu savus acis uz to, ka Dievs, es jau zinu to teoretiski, ir visur esošs. Un vienmēr klātsoši. Un tas, ko mēs atkal varam mācīties kā reiz no kristīgās meditācijas, šīs te klusās lūkšanas prakses, ir tieši šis moments, ka dažkārt mēs Dievu neatrodam tāpēc, ka mēs visu laiku grābstamies pārāk tālu, ka mēs visu laiku meklējam viņu kaut kur, tikai ne tur, kur mēs visvairāk viņu varētu atrast. Un tas ir šis mirklis, kurā mēs esam. Starp citu, tas tā frāze, miers ar jums, ir arī ļoti nozīmīga, jo no atkal cits temats, bet tomēr pasvītrošu, lai visas lietas salikt šovakar pa plauktiņiem. Jēzus augšām celšanās nebija atriebības akts. Tas nav tā, ka mēs nositam vienu, un tad viņš, zin kā, tas ir traki. Tu nosit, domā, miers. Un cits domā, nu, īsti labi nebija, bet, nu, beigts ir pagalam un tā. Es esmu jau stāstījis, vai ne? Un tad tu dzirdi, ne, viņš ir dzīvs. Viņš nāk pie tevis ciemos. Un tu nedomā neko labu. Tu saproti, ka ja tas, ko tu esi nomušījis, izrādījies ir beigās dzīves. Un tāpēc tas pirmais, ko Jēzus saka saviem mācekļiem, ir miers ar jums. Viņi piedzīvo šo augšām celtā kunga klātbūtni nevis kā apsūdzību, nevis kā iznīcību, bet viņi piedzīvo šo neparasto lietu, ka arī pēc savas nāves, arī pēc savas lūk augšām celšanās, Jēzus ir tāds pats, kā viņš bija. Un ko es jums teicu, kāds viņš bija? Viņš sludināja Dievu piedošanu. Viņš sludināja, ka mēs visi neatkarīgi no tā, kādi mēs esam, esam Dievu bērni. Un šis šalom, šis miers ar jums, ir tas, kas nozīmē ne tikai sveicienu, bet kas nozīmē šo augšām celtā kunga piedošanu. Dīvainā kārtā mēs esam Dievam vai Kristum izdarījuši sliktāko, ko mēs varam, mēs esam nodemonstrējuši savu grēku pilnību, un pretī tam viņš nostājas mūsu vidū un viņš saka, lai miers ir ar jums. Un tanī brīdī Toms dzird, ka šis augšām celtais, kas tagad ir pēkšņi viņu vidū, viņam saka,
Stiep šurp savu pirkstu, lūko manas rokas. Stiep šurp savu roku, liec man no sānos. Neesi vairs neticīgs, bet ticīgs. Un, protams, mums atkal ir iespēja uzreiz materialistiskajās kategorijās skatīties. Aha, Jēzus ļauj viņam pataustīt un tā. Bet jūs redzat, kas notiek. Nevienā brīdī netiek sacīts. Un tad Toms ķērās pie lietas. Viņš atsedza Jēzus sānus un tiešām rūpīgi izpētīja šo brūci. Un tad viņš teica, jā, izskatās, ka īstais. Nē. Jo, redziet, tas, ko Toms piedzīvo, ir, ka kungs ar viņu sāk runāt. Ka Jēzus sāk ar viņu runāt. Pie tam runāt, saprotot viņa bažas. Un šis teikums, nu kā mēs varētu citiem vārdiem to mazliet arī pateikt, šis teikums apliecina, ka tas, kas ir šo mācekļu vidū, ko viņi pieredz un piedzīvo, patiešām ir tas, ar ko viņi bija kopā dzīves laikā, Jēzus dzīves laikā, ar ko viņi sastapās un kura nāvi viņi redzēja lielajā piekdienā. Un tas, kurš tagad citā veidolā un citā formātā ir mūsu vidū. Tātad, kur mēs varam redzēt, sajust un pieskarties augšām celtā Jēzus rokām, kājām, sāniem, galvai? Nu, galvai, nezinu. Kur mēs varam tam pieskarties? Un pirms jūs mani apsūdzat, ka es jums nezinu, ko te mācu un sāstu, palasiet apstulu Pāvilu. Jo apstuls Pāvils mums teica, kur tad ir augšām celtā Kristus miesa? Un kas tā ir? Jūs zināt? Tā ir baznīca, draudze, kuru visu laiku un sistemātiski apustuls Pāvils salīdzina ar Kristus ķermeni. Un viņš saka, tāpat kā roka nevar teikt kājai un tā tālāk, man tevi nevajag, tāpat mēs visi esam vienas miesas locekļi, kur galva vai tātad šīs miesas centrs ir Kristus pats. Viņš ir galva, mēs esam locekļi savā starpā, Pāvils saka. Un redziet, tas ir tas, kā es ieraudzītu to, ko Toms iespējams, bet tas, protams, ir tikai mans minējums, un mēs varam dažādi šos tekstus lezēt un skaidrot, ka tas, ko Toms piedzīvoja, bija šajā kristiešu kopībā, šajā mācekļu kopībā, no kuras viņš bija nošķīries savās bēdās un bailēs. Viņš piedzīvo, ka Kristus uz viņu runā, un ka Kristus ļauj viņam piedzīvot, sajust savu klātbūtni. Sajust savu klātbūtni. Un vēlreiz uzsvēršu, tas ir ļoti nosvara, ka mēs te nelasam, ka Toms tagad būtu tos pirkstu tur tajās brūcēs licis, bet tanī brīdī, kad viņš sajūt šo Kristus klātbūtni, viņš saka savu ticības apliecinājumu, viņš saka mans kungs un mans dievs. Un tad pašās beigās, ja es viņam sacītu, tic tādēļ, ka tu mani redzēji, laimīgi ir tie, kas nav redzējuši un tomēr tic. Un atkal, ko nozīmē, viņš viņu redzēja? Nu, viņš viņu redzēja. Jā, protams, viņš viņu redzēja. Un mēs varētu sacīt, tā ir garīga pieredze, kura Toma gadījumā ir ļoti konkrēta. Tāpēc, ka visi evaņģēlija apliecina, ka šis pirmais posms pēc Jēzus nāves un augšām celšanās bija īpaši intensīvs. Līdz pat viņa debesbraukšanas notikumam, kur atkal mēs varētu skaidrot garu un plaši. Līdz pat tam, šī viņa pieredze, šī viņa klātbūtnes izjūta bija īpaša. Nu tā, ka vārda burtiskā nozīmē vēlāk citiem, ir īpaši tiem, kas varbūt pievienojās baznīcai jau pēc visiem šiem notikumiem, tas nebija dots. Tas bija lieldienu gaviļu laiks, kā mēs šobrīd baznīcā viņu svinam šīs. 40 dienas pēc lieldienām līdz debesbraukšanas dienai ir tas brīdis, kurā mēs pieminam šo ārkārtīgi intensīvo pieredzi. Un Toms tika pārliecināts ar šo ļoti intensīvo pieredzi. Jēzus pat tiešām ir mūsu vidū. Šeit viņš ir. Krustā sistais ar visām savām brūcēm, ar visu, ko viņš sevī nes. Viņš ir mūsu vidū kā tas, kurš pasludina mums piedošanu un žēlstību. Un atver mums jaunas dzīves iespēju. Viņš ticēja, jo viņam bija šī ļoti īpašā garīgā pieredze.
Un tāpēc ir šis teksts, kas saka, svētīgi ir tie, kas nav redzējuši, bet tic. Proti, tā doma ir tāda, ka, un te ir vēl viens temats, ka mums vienmēr liekas, ka ja mums būtu dota īpaša pieredze, ja mums, teiksim, vien dienu, Jēzus, es ļoti atvainojos, varbūt jums tā ir jau bijis, es nezinu, bet ja vien dienu viņš atnāk mums istabā un uzrunāt mūsu vārdā un teikt kaut ko, ka tad mēs viņam ticētu. Ka tad mēs, nu, tad mēs būtu viņu mācekļi līdz kapa malai. Un es jūs mazliet gribu satriekt, ka tā nav. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka cilvēkam paiet laik? Nē, nē. Dažiem tā ir. Es nezinu, kā būtu ar jums. Es tiešām nezinu. Bet es zinu pavisam noteikti, ka dažkārt cilvēki pēc tam sāk tomēr šaubīties mazliet. Kas tad tur īstenībā notika? Un beigu beigās, kas tad ir tā pieredze, kas man ir dota? Un tāpēc šādas te mistiskas pieredzes, kas bija ļoti svarīgas un intensīvas pirmajiem mācekļiem, ir viena lieta. Bet tas, uz ko mēs šobrīd balstam savu ticību, ir tas, ar ko es iesāku. Proti ar šo pārliecību, ka tas, ko Jēzus mācīja un sacīja, un tas, kas viņš bija, ir kaut kas tik patiesis un īsts, ka viņa nāve, to nevis atceļ un iznīcina, bet gluži otrādi apstiprina līdz galam un padara īpaši iedarbīgu. Kā rezultātā es ticu Jēzum un tam, kas viņš ir, un tam, ka viņš ir mūsu vidū un darbojas. Nevis tāpēc, ka es esmu redzējis parādības un vīzijas, un ka es esmu tur kaut kādas īpašas pieredzes piedzīvojis, bet tāpēc, ka es atzīstu un uzticos, ka tas, ko es par viņu lasu, un tos vārdus, kurus es dzirdu no viņa, ka tie man ir pieņemami, saprotami, un es eju tiem līdz, jo tas ir, kā es arī dzenu, šobrīd pasauli redzu. Tātad es gribu jums šodien likt pie sirds, mīļie draugi, ka patiesa ticība Kristum ir balstīta nevis brīnumos un zīmēs, tai skaitā augšām celšanās brīnumā un zīmē, bet tā ir balstīta tajā, ka mēs sakam un uzticamies, ka tas veids, kā viņš par Dievu ar mums ir runājis un kā viņš ir mūsu vidū bijis, ka tas ir tas veids, kā mēs redzam Dievu un kā mēs gribam viņu redzēt un kā mēs atzīstam, ka tas ir patiesa un īsts. Ja jūs nepārliecina Jēzus mācību, Jēzus vārdi, viņa darbi, ja jūs nepārliecina viņa pieeja dzīvē un jūs ticat tāpēc, ka vienkārši ir, nu, es nezinu, tāpēc, ka nevar savādāk, tāpēc, ka ir kaut kādi brīnumi notikuši. Jūs esat uz samērā plāna ledus. Jo tā patiesā ticība veidojas no tā, ka tu saki, pat ja neviena cita zīme man nebūtu dota un neviens cits brīnums manā dzīvē nebūtu noticis un es nebūtu redzējis nevienu parādību. Es tomēr ticu viņam, tāpēc, ka viņa vārdi, viņa būtība, tas, kas viņš ir, mani pārliecina. Es esmu māceklis pēc būtības. Es esmu māceklis tāpēc, ka es atzīstu to par patiesu un par īstu. Un noslēdzot vēl tikai es gribu teikt, mīļie draugi, ka tas, ka Jēzus objektīvi turpina darīt savu darbu, patiešām nav atkarīgs no mūsu subjektīvās pieredzes. Un tas ir tas, ko baznīca visu laiku liecina. Tas nav tā, ka vienkārši nu, mēs tur kaut kā gribam, lai viņš darbojās un lai viņš ir. Tā ir pieredze, kas ir lielāka par katru no mums individuāli un eventuāli pat lielāka par mums kā par šo garīgo kopību, ko mēs saucam par baznīcu. Un atkal cilvēki to pieredze, ka tā ir vienkārši realitāte un īstenība. Ja. Un meditēšana vai šī klusā lūkšana, par ko mēs runājam un kuru praktizējam arī šajos vakaros, ir viens ļoti svarīgs instruments, lai mēs nonāktu pie tās pieredzes, par ko es šeit runāju. Jo kamēr mēs paliekam pie ārējām lietām, kamēr mēs tā, nu, kā lai jums pasaka, mēs tā kā mēģinam, nu, to Jēzus augšām celšanos iztēloties tādā ļoti ārējā veidā, tamēr mēs varam būt, diemžēl, nelaimīgā situācijā, kur uzstādījušos nosacījumus, kā Dievam ir jāatklājas, mēs piedzīvojam, ka viņš neatbild šīm mūsu vēlmēm. Bet meditācija pavērš mūsu skatienu uz iekšu. Viņa pavērš mūsu skatienu, mūsu pieredzi uz to Dieva klātbūtni, kas ir mūsos tagad. Un mācīties līdz ar to šajā klusumā piedzīvot Dieva klātbūtni tagad, nozīmē piedzīvot augšām celto.
tā, kā mēs šobrīd to varam. Un šobrīd mēs to varam mazliet savādāk, nekā to varēja viņi pirmie mācekļi, kas bija bijuši ar viņu kopā ikdienā. Mēs to varam mazliet savādāk, bet tas mums ir pieejams. Un tāpēc es ļoti, ļoti jūs aicinu saprast, ka meditācija vai šī vērstība, šī mācīšanās pamanīt to iekšējo garīgo pasauli, ko mēs sevi nesam, ir ļoti nozīmīga lieta. Te nav runa par subjektivitāti, te nav runa par to, ka es savos sapņos lidinos, bet te ir runa par to, ka garīgi notikumi ir īsti. Un ne tikai taustāmas lietas ir īstas, bet arī tas, kas notiek cilvēku dvēselēs, ir īsts. Un tad, kad mēs to iemācamies, mēs iegūstam pilnīgi jaunas atslēgas, lai lasītu šos tekstus un mācītos viņos ieiet un viņiem piederēt. Nu, tik daudz šovakar par šo tekstu un par augšām celšanās tēmu. Vēlreiz sacīšu, ka ticība ir Dieva dāvana, un tas nozīmē, ka mēs visi droši vien to visu mūžu garumā vēl precizējam un mēģinam saprast, kas evaņģēlijos ir sacīts un piedzīvot to. Bet varbūt jums ir kādi jautājumi, pirms mēs meditējam, kurus jūs gribētu vēl pajautāt šai brīdī. Lūdzu. Jā. Jā, labi. Kuru no... Jā. Jā, paldies. Es domāju, ka tad, kad mēs runājam mūsdienu pasaulē par to, ka mums nevajadzētu pieķerties nekam citam kā vienīgi Kristu, mēs runājam par šo principiālo izvēli starp to, kādam garam mēs gribam piederēt. Jo kristiešiem vienmēr ir bijusi sajūta, ka pasaulē valdošais gars, un es to saku nekritizēdams konkrētus cilvēkus, kā Pāvils saka, mēs necīnāmies ar miesu un asinīm, bet gariem pasaules telpā. Šis pasaules gars ir visnotaļ netaisnas, visnotaļ agresīvs, melīgs, ļauns. Kā Jēzus arī viņu raksturo tai pašā Jāņa evaņģēlijā. Un tas nozīmē, ka cilvēku starpā attiecības bieži vien ir ļoti, ļoti sāpīgas un ļoti, ļoti netaisnas. Un tāpēc, tad, kad mēs tā kā pārāk tiekam, nu kā lai pasaka, ievilkti tajā iekšā, mēs paši pat nejūtam, kā tas notiek. Mēs vienkārši gribam labi dzīvot, mēs vienkārši gribam tur kaut kā vai ne. Nu, tā pasaule mums tur vilina ar visādiem labumiem un skat, vienā brīdī mēs jau esam noķerti gandrīz kā tādās lamatās un proti mēs savā dzīvē sākam atražot šos te mehānismus un sistēmas un paši nesaprastam, ka pēc atkal kāds jau ir piesis krustā un mēs pat nepamanījām kā. Un tāpēc kristieši ir teikuši, mums ir ļoti, ļoti, ļoti jāturās pie Kristus, tāpēc, ka viņš ir vienīgais šī citādā gara avots, kas ir mūsu rīcībā skaidrais, citādā garavots. Un cilvēki var izdomāt visādas tur humanistiskas idejas un tā tālāk, un viņas ir ļoti labas, un viņas ir nākušas no kristietības, un es viņas 100% atbalstu. Bet es vienmēr saprotu, ka cilvēku prāts līdz pēdējai iespējai ir spējīgs visu kaut kā tā smuki tā satīt, ka izklausās jau labi, bet beigās mēs daram pa vecam. Un tāpēc Kristus, kā šis paraugs, piemērs, bet ne tādā morālā nozīmē, bet atkal tādā reālā nozīmē, ka šeit mēs redzam to, kāds Dievs patiesībā ir, un līdz ar to esot Kristus tūmā, tas viņa gars mūsos ienāk. Caur žēlistības līdzekļiem, viņš mūsos darbojas. Tad, kad mēs lasam Jāņa evaņģēlija 20. Nodaļu sākumu, kur Marija Magdalēna tā tad ir pie kapa, un tad tur ir mācekļi, un tad viņi beigās izlemj, ka nu, kaut kur Jēzus ir palicis un tā, un tad viņi turpmina raudāt. Jo mācekļiem nu nav tā kapa, nu ko var darīt, vai ne? Bet Marijai tas ir maigais šoks. Jo redz, tā viņas domāšana ir tāda. Manas cerības saistās ar Jēzu, ar viņa fizisko klātbūtni, ar šo ķermeni, ar šo cilvēku, kuram bija veidols, kuru es mīlēju. Nu, labā nozīmē mīlēju, bez konotācijām. Bet kuru es, teiksim, mīlēju. Un viņš ir pa galam. Un vienīgais, kas man ir palicis, ir šis viņa kaps. Un es varu tur atnākt, un es tur varu paskumt par to, ka bāc, vai ne? Cik tas bija labi, un cik tas briesmīgi beidzās.
Un es varu paskumt, ka varbūt reiz Dievs to visu vērsīs pa labu, un varbūt, ka nāks kaut kāda labāka laika, vai ne, un tā. Un mēs ap to kapu varētu tur sākt organizēt kāds divkalpojums pie tā kapa, un tur sākt kaut kādu tur pulcēties, un tā. Un tagad viņi atnāk, un viņi redz, ka tas kaps ir tukšs. Un viņi ļoti loģiski saprot, ka kāds ir aiznesis Jēzus, vai kāds ir iztukstojis to kapu, lai tur liktu varbūt kādu citu jau. Un viņa ir šokā, jo kaps vairs nav. Un tad mēs lasam, viņi pagriežās, viņi ierauga Jēzu, bet nepazīst, ka viņš ir Jēzus. Un piedodiet lūdzu, tas atkal kaut ko ļoti daudz, ko pasaka mums par viņu augšām celtā status un par to, kāds tas ir. Nu, ko nozīmē nepazīt Jēzu? Viņi domā, ka tas ir kaut kāds tur kaprats, dārznieks, vienalga kas. Un viņi saka, ko tu esi aiznesis viņu un tā. Un tad viņi dzird šo ļoti personisko uzrunu. Jēzus viņu uzrunā Mariju. Un mēs interesanti lasam, viņi pagriežas vēlreiz. Tas nav atkal tik vienkārši, ka tas dārznieks vai ne viņu uzrunā. Bet viņa dzird šo balsu, kas saka Mariju. Un viņi pagriežas apakaļ, jo viņi nesaprot, no kurienes tas nāk. Vai tas nāk no kapa vai no tā cilvēka. Tā ir garīga pieredze. Tā ir īsta, bet tā ir garīga pieredze. Un viņi saka rabūnī, viņi saprot, ka Jēzus ar viņu runā. Un tad Jēzus viņai saka, nepieķeries man, jo es aizeju pie tēva, kamēr es vēl neesmu aizgājis pie tēva, nepieķeries man, bet eju un saki mācekļiem, un es iešu viņam pa priekšu, un es būšu Galilejā. Un te tā pieķeršanās, jūs saprotat, ir šai fiziskajai realitātei, kur ja tās nav, tad nav nekā. Nu, teiksim, kāds mūsdienā cilvēks varētu sacīt, nu, tā kā Toms, viņš varētu sacīt, nu, ja es neesmu redzējis Jēzu sēžam pie galda un ēdam zivis, vai nekā tur citās vietās ir rakstīts, nu, tad es viņam neticēšu, jo reāls ir tikai tas, ko var aptaustīt ar rokām. Bet tādā veidā tu noliedz pašu Dievu, jo Dievs nav objekts, ko tu varētu aptaustīt ar rokām. Neviena no trīsvienības personām tāda nav. Un līdz ar to, tas, ko viņai ir kas viņai jāpalēž vaļā, ir tieši šī meklēšana, kur tad Jēzus ir nolikts. Atcerieties, viņas centrālais jautājums. Kur tu esi viņu nolicis? Viņa atskrien pie mācekļiem. Kaps ir tukšs, mēs nezinām, kur viņi ir nolikuši. Dārzniekam viņa jautā, kur tu viņu noliki? Kur tu viņu noliki? Kur tu viņu noliki? Jo viņa netiek vaļā. Viņai jāpalēž vaļā. Tas, ka viņi meklē šo fizisko, absolūti fizisko aspektu. Un tā vietā viņai jāiemācās piedzīvot un dzirdēt un sajust, pieredzēt Kristus klātbūtni citā veidolā. Tāpēc es sacītu, ka tās ir divas dažādas lietas. Pieķerties Jēzum kā reizi, kā augšām celtiem kungam un pieķerties viņam kā vienkārši fiziskam cilvēkam. Kurš, ja viņš nav šeit, tad viņš ir tur, un ja viņš nav šeit, tad viņš ir tur. Vai ne? Bet tas ir tas, ko es mēģināju jums pateikt. Piedodiet, ka es tikai runāju. Tas, ko es mēģināju jums pateikt, ir, ka to, ko Jēzus varēja izdarīt kā fizisks cilvēks, viņš izdarīja. Jo fizisks cilvēks var apstaigāt kaut kādu noteiktu cilvēku skaitu, katru dienu satikt, nu nezinu, cik cilvēkus, vai ne, ar viņiem parunāt. Pārējie netiek klāt. Pārējie nevar parunāt ar viņu. To viņš ir izdarījis. Un tas, ko mācekļi saprat, viņi saprat, ka mums neder Mesija, kurš ir klāt tikai noteiktos punktos. Ka tas nav tas, kas var izmainīt pasauli. Ir vajadzīgs tas, kurš ir klāt vienmēr un visur. Būdams tas, kas viņš ir. Un tāds Jēzus kļuva, ja tā drīkst teikt, tikai pēc savas krusta nāves un savas augšām celšanās. Viņš kļūst par garīgu realitāti, kura ir pieejama pilnīgi visiem cilvēkiem. Un šeit, starp citu, mēs citu starpā esam mazliet nonākuši pie stāsta par debesbraukšanu. Ja, ka debesbraukšana nozīmē tieši to, ka Kristus kļūst pieejams pilnīgi visiem. Bet tā nav fiziska pieķeršanās. Un ja jūs gribat to fizisko pieķeršanos, tad iespējams, ka jūs neļaujat viņam aiziet pie tēva, respektīvi jūs neļaujat tam, kas iemiesojās Jēzū, atkal būt tam, kas viņš ir. Visur esošajai Dievu otrajai trīsvienības personai, kura bija Jēzū, bet tagad ir atkal pie tēva.
Un tas nozīmē, ka es nevaru pieķerties. Tai pašā laikā, vēlreiz, viņš paliek krustā sistais. Viņš nekad nepazaudē to, ko viņš dzīves laikā ieguva un kas viņš kļuva un bija. Bet es nevaru pieķerties tam, tā it kā tas vienkārši stāsts turpinātos. Tas ir kaut kāds cita veida turpinājums. Labi, meditēsim.